When I was home, I got to spend, like I said, about 3 weeks with my family. Kad es biju mājās, es pavadīju 3 nedēļas ar savu ģimeni. One of the things I love about being home is I got to spend time with my siblings, my 3 brothers and 3 sisters. Un tas, ko man patīk mājās darīt, ir, ka pavadīt laiku ar saviem brāļiem un māsām. And I love hanging out with my little sister. She's, I think, 18 years old now. Un man patīk laiku pavadīt ar manu mazāko māsu, viņai ir 18 gadu. And so we spent a lot of time together when I was home. Un mēs pavadījām daudz laiku kopā, kad es biju mājās. And as you know, it's always good to be with family, but family is also the people that can get on our nerves sometimes too. Un ir brīnišķīgi pavadīt laiku ar ģimeni, bet bieži vien ģimene arī ir tā, kas var uzkrist uz nerviem. And sometimes we say things to the people that we love that we should never say. Un bieži vien mēs pasakām tiem cilvēkiem, kurus mēs mīlam, tādus vārdus, ko mums nevajadzētu teikt. You guys have experienced this, yes? Vai jūs esat kaut ko tādu piedzīvojuši? Yeah, so I was spending time with my little sister and I said something to her that really hurt her. Un es pavadīju laiku ar šo mazo māsu, un es viņai kaut ko pateicu, kas viņu ļoti sāpināja. And it wasn't in anger that I said this, but I didn't have a good attitude. Tas nebija tā, ka es dusmās viņai to teicu, bet man vienkārši nebija laba attieksme. And I said something that I knew she didn't like, but I didn't know how bad that it actually hurt her. Un es zināju, tad, kad es to teicu, ka tas viņai nepatiks, bet es nezināju, cik patiesībā daudz tas viņai sāpēja. Until a couple days later, we were having another conversation. Līdz dažas dienas vēlāk mums bija vēl kāda saruna. And she said something, and I realized at that moment that I'd actually really hurt her. Un viņa kaut ko pateica tajā brīdī, un tad es sapratu, ka es viņai ļoti sāpinājis. And I realized that I needed to go and apologize to her. Un es sapratu, ka man viņai ir jāatvainojas. And so I went to her and I said, "Look, I'm sorry for what I said." Un es piegāju pie viņas un teicu, es atvainojos par to, ko es esmu sarunājis. I was wrong. Man nebija taisnība. I shouldn't have said that. My attitude was wrong. Man to nevajadzēja teikt, un man attieksme bija nepareiza. And will you forgive me? Un vai tu man varētu piedot? Those are not easy words to say. Tie nav vienkārši vārdi, ko teikt. And we all know that. Un mēs to zinām. Especially to say I was wrong and then not give excuses as to why I did what I did, but to just say, "Hey, I was wrong." Īpaši tādos brīžos, kad vienkārši ir jāpasaka, es atvainojos, nevis kaut kā jātaisno, kāpēc mēs tā rīkojāmies, bet vienkārši pateikt, piedod, es biju vainīgs. And sometimes in those situations, we also realize that we're not the ones that get to judge ourselves. Un tādos brīžos mēs arī saprotam, ka mēs neesam tie, kuriem jātiesā. That ultimately that's God, but it's someone outside of myself. I don't get to decide what's right and wrong. Kad es neesmu tas, kam ir jāizlem, kas ir pareizi, kas ir nepareizi, tas ir kaut kas ārpus mums, tas ir Dievs. Today we're going to look at Daniel and a prayer that he prays to God. Un šodien mēs paskatīsimies uz Daniēlu, uz to lūgšanu, ko viņš lūdz Dievam. And here Daniel is doing that very thing, coming to God and saying, "Look, I was wrong, we were wrong." Un tajā lūgšanā Dievs arī Daniēls iet pie Dieva un saka, mēs bijām vainīgi, mums nebija taisnība. Will you forgive us? Vai tu, Dievs, mums piedosi? And so turn in your Bibles to Daniel chapter 9. Tātad Daniēla grāmata 9. nodaļa. And we're going to read this chapter together, starting in verse 1 through 3. Pirmais līdz 3. pantam, ja? Dārija Ahaseva dēla, kas bija mēdiešu izcelsmes un bija iegūst virskundzību Kaldeju valstī. Pirmajā viņa valdīšanas gadā Daniēls pievērš savu uzmanību svēto rakstu vārdiem par gadu skaitu, ko tas kungs kādreiz savā vārdā bija atklājis pravietam Jeremijam. Proti, ka Jeruzalemē jāpaliek izpostītai un noplicinātai un tukšai 70 gadus. Es griezos tad pie Dieva tā kunga, vērsu pret viņu savu vaigu, viņu lūgdams un nemitīgi piesaugdams, gavēdams un tērpies sēru drānās un sēdēdams pelnos. So we see that Daniel here has been reading in the prophet of Jeremiah. Un te mēs varam redzēt, ka tātad Daniēls ir lasījis pravieta Jeremiju. And Babylon has just fallen.
Un Bābele ir kritusi. And if we turn to Jeremiah chapter 29, Un Jeremijas grāmatā 29. nodaļā there's a couple places in Jeremiah that talks about the 70 years that the Babylon will have. Un tur 29. nodaļā tad ir daži panti, kas runā And God says at the very beginning that for 70 years, par to, ka 70 gadus and then that the Babylon will fall. tātad Bābele kritīs. And so, but one of these passages, which is probably the most likely that he was reading, is Jeremiah 29, verses 10 through 14. Un tad tas, ko visticamāk ir Daniēls lasījis, ir pravieša Jeremijas grāmatā 29. nodaļa 10 through 14. no 10. līdz 14. pantam. Tiešām tā saka tas kungs, kad 70 gadi Bābelē būs pilnīgi pagājuši, tad es atkal par jums gādāšu un izpildīšu savu apsolījumu, ka es jūs atvedīšu atpakaļ šī vietā. Jo es zinu, kādas man domas par jums, saka tas kungs, miera un glābšanas domas un ne ļaunuma un ciešana domas, ka es jums beigās došu to, ko jūs cerat. Kad jūs mani tad piesauksit, es jums atbildēšu, un kad jūs nāksit un mani pielūksit, es jums paklausīšu. Kad jūs mani meklēsit, jūs mani atradīsit, ja jūs no visas sirds mani meklēsit. Es būšu atrodams, tā saka tas kungs, un es jūs salasīšu kopā no visām tautām, no visām tām vietām, uz kurien es jūs izraidīšu, saka tas kungs, un atvedīšu jūs atpakaļ tanī vietā, no kurienes es jūs liku aizvest. So these are verses that we've heard a lot, probably. Un tātad šie ir panti, kurus mēs droši vien esam bieži dzirdējuši, But this is what Daniel is reading. bet visticamāk šis ir tas, ko Daniēls lasīja. And he understands that God has fulfilled his promise to bring Babylon to an end at 70 years. Un viņš saprot, ka tātad Dievs ir piepildījis savu apsolījumu, un 70 gadus Bābele būs tukša. And now he's reading this and understanding God is saying, after those, you will call out to me, and I will bring you back to your land. Un tātad viņš saka, pēc 70 gadiem jūs atkal mani sauksiet, un es jūs atvedīšu atpakaļ uz jūsu zemi. And so, because God has been faithful in the first promise here, he calls out to God that he would be faithful in the second one. Un tātad Daniēls redzot to, ka Dievs ir bijis uzticams ar savu pirmo apsolījumu, viņš sauc uz Dievu, un viņš tic, ka viņš arī būs uzticīgs ar savu otro apsolījumu. So he obeys the prophecy and he prays this prayer that we're going to read now. Un tātad viņš tic šim pravietojumam un lūdz šo lūgšanu, ko mēs tūlīt lasīsim. From 4 through 19 back in Daniel chapter 9. Tātad Daniēla 9. nodaļa no 4. panta līdz 19. Es pielūdzu to kungu savu Dievu un izsūdzēju savus grēkus sacīdams, ak, kungs, tu lielais un bijājamais Dievs, kas uztur savu derību un parāda savu žēlstību tiem, kas tev mīl un pilda tavus baušus. Mēs grēkojām un darījām netaisnību. Mēs neklausījām arī taviem kalpiem, praviešiem, kur runāja tavā vārdā, uz mūsu ķēniņiem, mūsu valdniekiem, mūsu tēviem un uz visu tautu. Tavā pusē, kungs, ir taisnība. Mums atliek tikai kauns sārtums vaigā, kā tas šodien redzams sejā Jūdas vīriem, Jeruzalemes iedzīvotājiem un visiem izrēliešiem tuvumā un tālumā visās zemēs, kur tu tos esi izklīdinājis viņu neusticības dēļ, ar ko tie pret tevi apgrēkojušies. Ak, kungs, mums jānosargstais kauna mūsu ķērņam, valdniekam un mūsu tēviem, ka mēs pret tevi esam apgrēkojušies, bet tā kunga mūsu Dieva rokā ir žēlastība un piedošana, kaut gan mēs esam bijuši viņam nepaklausīgi un neklausījām tā kunga savu Dievu balsi un nepildījām savās dzīves gaitās viņa baušus, ko viņš mums devis caur saviem kalpiem praviešiem. Jā, visa Izraēla tauta ir pārkāpusi tavus likumus, bijusi tev nepaklausīgi un nav sekojusi taviem norādījumiem. Tādēļ ir nākuši pār mums lāsta un zvērsta sekas, par ko raksta Dieva kalpa Mūzes bauslībā, tāpēc, ka mēs esam grēkojuši pret Dievu, un viņš ir izpildījis mūsu vidū savus draudzus, ko viņš vērs pret mums, mūsu valdniekiem, kas pār mums valdīja, ka viņš mūs sūtīs lielu ļaunumu, tādu nelaimi, kāda vēl nekur apakš debes nav notikusi kā Jeruzalemē.
Jā, kā tas rakstīts Mājas bauslībā, tā arī viss šī nelaime pār mums nākus. Bet mēs ar to kungu mūsu Dievu neesam centušies izlīdzināties, ka mēs būtu atsacījušies no saviem grēkiem un būtu piegriezuši uzmanību tavai patiesībai un mūsu uzticībai tev. Tādēļ tas kungs bija nodomājis mums šo nelaimi un mums arī uzsūtījis, jo tas kungs ir taisns visos darbos. Tikai mēs neklausījām viņa balsi. Un no kungs mūsu Dievs, kas esi izvedis savu tautu no Ēģiptes ar stipru roku un darījis slavenu savu vārdu līdz pat mūsu dienām. Mēs grēkojām un bijām bezdievīgi. Ak, kungs pēc savas žēlastības nogriez savas dusmas nogriez savas dusmas un savu bardzību no Jeruzālēmas, no sava svētā kalna. Jo mūsu grēku un mūsu tēvu noziegumu dēļ ir Jeruzālēma un tava tauta kļuvusi par apsmieklu visiem, kas mums apkārt dzīvo. Bet tagad uzklaus mūsu Dievs savu kalpu lūgšanu un piesaukšanu un apgaismo savu vaigu pār savu svēto vietu, kas ir izpostīta un tūkstnesim līdzīgi kļuvusi. Un dari to tevis paša dēļa, kungs. Piegriez mans Dievs man savu ausu un klausies, atver savas acis un uzlūko mūsu drupas un to pilsētu, kas nosaukt pēc tava vārda. Jo mēs zemojamies tavu vaigu priekšā ar savām lūgšanām, balsīdamies ne uz savu taisnību, bet cerēdami un paļaudamies uz tavu lielo žēlistību. Ak, kungs paklaus, ak, kungs piedod, ak, kungs ņem vērā, dari to un nekavējies sevis paša dēļ, mans Dievs, jo tava pilsēta un tava tauta abas ir nosauktas pēc tava vārda. So we see here in this prayer that Daniel is confessing his sins and the sins of his people. Tātad mēs šeit redzam, ka šajā lūgšanā Daniēls izsūta savus un savus tautas grēkus. And from the beginning, God had told Israel, if you follow me and you obey me, that I will bless you. Un Dievs pašā sākumā teica savai tautai, ja jūs man paklausīsiet un man sekosiet, es jūs svētīšu. If you don't, then I will send people to invade your land, to cause problems with you. Bet ja nē, tad es sūtīšu tautas, kas ieņems jūsu zemi, un jums būs problēmas. And if you continue not to listen to me, that I will eventually take you out of your land. Un ja jūs turpināsiet man neklausīt, tad beigās es jūs izvedīšu ārā no jūsu zemes. And that's exactly what Israel did. They continually would not listen to God. Un tas bija tas, ko Izraels darīja. Viņi turpināja nepaklausīt un neklausīt Dievam. And so here Daniel is confessing to God the sins of himself and the sins of his people. Un šajā lūgšanā tātad Daniēls izsūta savus un savus tautas grēkus. And he's calling sin for what it is. He's not giving any excuses. Un viņš neattaisnojās, viņš nosauc visus tos grēkus, ko viņi ir darījuši. And we could see that Daniel here understands it's not just a bunch of actions or whatever, that sin isn't just a bunch of things not to do. Un Daniēls saprot, ka grēks nav kaut kāda tāds saraksts ar lietām, kuras vienkārši nedrīkst darīt. But it's about their heart, that they continually turned away from God. Bet tā vairāk ir runa par sirds attieksmi, ka viņi apzināti visu laiku vēršās prom no Dieva. Another thing we could see in this prayer is he contrasts who God is and who they are. Un vēl šajā lūgšanā var redzēt, ka viņš tā kā salīdzina, kādi ir viņi un kāds ir Dievs. We see him say that to God belongs righteousness. Lūgšanā tur ir teikts, ka Dievam pieder taisnība. To him belongs forgiveness. Viņam pieder piedošana. And then he says to us belongs shame. Un viņš saka, bet mums, mēs kaunā aizgriežam savu vaigu. And that we have not listened to God. We have not been obedient. Nu, mēs neesam klausījuši un bijuši paklausīgi Dievam. Even though God again and again and again gave us a chance. Lai arī Dievs mums vēlreiz un vēlreiz un vēlreiz deva iespējas. We continued to not listen to him. Mēs turpinājām viņu nepaklausīt. And that's at the heart of what sin is, when we understand God has said this, but I don't care and I want to do what I want to do. Un tas jau ir tas grēks, tā mūsu attieksme, ka mēs zinām, ka Dievs saka, ka ir jādara tā, bet mums ir tajā brīdī vienalga, un mēs izdarām pa savam. And so we see here that anything good here comes from God's side. Un šeit mēs redzam, ka viss labais nāk no Dieva. And everything bad and everything that we deserve
we have sinned and we deserve death. Bet mēs esam grēkojuši un mēs pelnam nāvi. And we deserve punishment for what we have done. Mums ir pelnīts sots par to, ko mēs esam izdarījuši. And when we come to God in confession, this is the proper way that we come to Him. Un tad, kad mēs nākam pie Dieva nožēlā, tad tas ir tas pareizais veids, kā to darīt, ka mēs nožēlojam. You and I have nothing good to offer to God. Man un jums, mums nav nekā laba, ko Dievam piedāvāt. If we look at our own lives, we could see again and again how we've turned away from God. Kad mēs tā pastamies uz savu dzīvi, tad mēs saprotam, ka mēs atkal un atkal esam aizgriežies prom no Dieva. And the only thing the reason that God would forgive us or be good to us is because He is good. Un vienīgais iemesls, kāpēc Dievs pret mums ir labs un būs labs, ir tāpēc, ka Viņš ir labs. But I think in the midst of what might sound like really bad news, that you have nothing good to offer God, Bet arī tajā it kā vēstī, ka mums nav nekas labs, ko mēs paši varam piedāvāt Dievam, I believe in there we can actually find hope. ka tajā mēs varam atrast cerību. Because if God's forgiveness to me is based on who I am, then it will fail. Tāpēc, ja mana attieksme par Dievu uzticību ir balstīta tajā, ka tas ir atkarīgs no tā, kā es rīkojos, tad būs izgāšanās. But if it's based on God's faithfulness, Bet ja mēs uz Dievu skatāmies caur viņu, ka viņš ir uzticams, then I can understand that His faithfulness and His forgiveness can be faithful as well. tad viņa uzticība un viņa piedošana būs tā, kas dos cerību. A verse that we've all heard before is 1 John 1:9. 1. Jāņa 1:9 Is if we confess our sins, ja mēs atzīsimies savos grēkos, He is faithful and just to forgive us our sins. viņš ir taisns un uzticams, ka viņš piedod mums mūsu grēkus. Yeah, to forgive us of all our sins. Viņš piedod mums visus mūsu grēkus. We've heard that verse many times, I'm sure. Mēs esam šo pāntu dzirdējuši ļoti daudz reizes, But I don't know if you've ever thought about why is God just in forgiving us our sins? bet vai jūs esat kādreiz padomājuši par to, kāpēc Dievs ir uzticams un taisns un piedod mums mūsu grēkus? If we deserve shame and punishment, how can God be just in giving us grace? Ja mēs pelnam šo sodu, kā Dievs var būt taisns un uzticams un mums piedot? And the reason we can have that is because Jesus Christ came and took our punishment. Un tas ir tikai tāpēc, ka Jēzus atnāca un izciet mūsu vietā šo sodu. And Jesus took upon Himself our punishment. Tātad Jēzus uz sevi paņēma mūsu sodu. So if God is punishing Jesus for what we've done wrong, He cannot be just in punishing us as well. Tātad, ja Dievs jau ir sodījis Jēzu par to, ko mēs esam darījuši, viņš nevar vairs sodīt mūs par to, ko mēs esam darījuši, jo tad tas vairs nav taisnīgi. Because you can only justly punish one person, not two people for the same thing. Jo Dievs par vienu grēku var sodīt tikai vienu cilvēku, nevis divus cilvēkus par vienu grēku. Which is why we can know that if we have faith in Jesus Christ and He has taken our sins, Tāpēc, ja mēs zinām, ka mēs ticam Jēzum Kristum un viņš ir mūsu grēkus piedevis, that just like in Romans 8:1 it says kā Romiešiem 8:1 ir teikts, there's no condemnation for nav those who are. nekādas pazudināšanas tiem, kas ir Jēzu Kristu. So we can have faith in the justice of God. Tātad mums var būt uzticība tajā, ka Dievs ir taisns. And that is a beautiful thing. Un tā ir brīnišķīga lieta. Another thing that's interesting about Daniel's prayer here Un vēl viena lieta, kas ir interesanta par Daniēla lūgšanu, is that maybe it's a little strange to you, but why is Daniel including himself in all these things? varbūt jums liekas bišķiņ jocīgi vai nesaprotam, kāpēc Daniēls pats iekļaus sevi visās šajās lietās. Isn't Daniel the one person that we've seen like he's always done the right thing even when everyone else doesn't? Vai tad Daniēls nav tas, kurš vienmēr rīkojās pareizi, tad, kad pārējie tā nedara?
even when the rest of his people would not listen to God, he at least was the one person along, I guess, with his 3 friends, right, who were able to listen to God. Jo mēs redzam iepriekš, ka tad, kad pārējā tauta neklausījās uz Dievu, tad Daniēls un viņa pārējie 3 draugi bija tie, kas uz Dievu klausījās. So is this really Daniel's place, or why is Daniel confessing for his people? Tad kāpēc Daniēls arī sevi iekļauj šajā grēknožēlā? And I think there's two things often that we think that that kind of confuse us and maybe make us think that that's strange. Un ir 2 lietas, kas parasti mūs, kas sajauc mūsu prātus, un mums varbūt liekas neizprotami. Sometimes, or in our culture or in our lives, there are certain things, certain sins that we think are totally bad, and we don't want anything to do with them. Mūsu kultūrā un mūsu dzīvē ir tādas lietas, kuras mēs uzskatām kaut kādi grēki, kas tiešām ir ļoti, ļoti slikti. And there's also some that we are basically culturally appropriate or appropriate within our family just because everyone's always done them. Un tad ir kaut kādas lietas, pieņemsim, kas mūsu kultūrā vai mūsu ģimenē, mēs viņus darām, tāpēc, ka mēs tā esam pieraduši un tas ir pieņemts. And it can be really easy to look at ourselves and say, well, and compare ourselves to other people. Yeah, I have problems. Jā, mums ir problēmas. And I sin, but those aren't that big of a deal. Un es arī grēkoju, bet ne jau tik ļoti. And we can just begin to compare ourselves thinking that we're better than other people because of the sins that we do as opposed to the sins that other people do. Un tādā veidā mēs sākam sevi salīdzināt un domāt, ka mēs esam labāki cilvēki tikai tāpēc, ka mēs nedaram tos grēkus, ko dara tie citi, kas mūsu acīs liekas kaut kādi šausmīgi grēki. But in James it says that if you are guilty of breaking one part of the law, you're guilty of breaking it all. Bet Jēkabā ir teikts, ja jūs pārkāpjat kaut vienu likumu, jūs tad pārkāps visus. Which means that I am no better than anyone else. Tas nozīmē, ka es neesmu labāks par nevienu citu. No matter what my sins or problems are compared to their problems. Nestoties to, kāda ir mana grēka vai problēma salīdzinājumā ar pārējo. That we're all the same. Mēs visi esam vienādi. And Daniel, I think, understands this. He has not necessarily done the things that his people have done. Un Daniēls to ļoti labi saprot. Viņš varbūt nav darījis tieši tās lietas, ko darījis viņa tauta. But he understands, if you read verse 20 there. Bet viņš saprot, ja jūs izlasat 20. pantu. Kamēr es vēl tā runāju un pielūdzu Dievu, izsūdzēju savus un savus tautas grēkus un zemojos savā lūgšanā par Dievu svēto kalnu, tā kungu savu Dievu priekšā. Daniel here understands. He's confessing his own sins. He understands that he's just as guilty as viņš everyone šeit else. izsūdz savus grēkus, viņš saprot, ka viņš ir tikpat grēcīgs kā visi pārējie. Another reason why maybe this seems strange to us. Un vēl viens iemesls, kāpēc mums varbūt tas liekas dīvaini, is because we, in our modern world, like to think in a very individualistic sense. Jo modernā pasaulē, šobrīd, kurā mēs dzīvojam, mums ir tāda ļoti individuāla domāšana. Where this is what I've done, so I'll take care of my problems and my sin. Tad es šīs lietas izdarīšu, un tad es pats atbildēšu par saviem grēkiem un problēmām. And that's somebody else, and they can deal with their sins. Un tad tie pārējie, tā ir viņa darīšana, lai viņi paši atbild par saviem grēkiem. And there's an aspect in which that is true. Un kaut kādā veidā tas ir pareizi tā domāt. Because every single person ultimately is going to stand before God someday. Jo katrs mēs ik viens stāvēsim kādu dienu Dievu priekšā. And each person needs to respond to Jesus Christ and will have to give an account of what they did with Jesus Christ. Ik vienam no mums būs jāstāv Jēzus priekšā un jādod liecība par to, ko mēs esam darījuši. But there's also a sense in which we are a body. Bet ir arī jāsaprot, ka mēs tomēr esam viens ķermenis, viena miesa. And Daniel understands that he is a part of the Israel nation. Un Daniēls ļoti labi saprot, ka viņš ir daļa no Izraēla nācijas, tautas. And that he is guilty of the sins of his fathers and for many generations because of association. He's a part of that country. Un tā kā viņš ir daļa no tās zemes, tad, protams, viņš ir uzņēmis kaut kādu atbildību par tiem grēkiem, ko viņa priekšteči ir izdarījuši viņa tēvi.
And I think it's important that we understand that it's also good at times to confess the sins of a group of people that we're a part of. Un bieži vien tāpēc domāju, ka ir ļoti svētīgi, ka mēs atzīsimies kaut tās grupas grēkos, kuras daļa mēs esam. Even if we personally didn't actually do anything to add to that. Pat ja mēs paši personīgi neko neesam grēkojuši vai piemetuši tam grēkam, kas valda tajā grupā. Whether that be our family, Vai nu tā grupa ir mūsu ģimene, or our parents or whatever in our past, vecāki vai kādi cilvēki no pagātnes, whether that be a church, our church, vai baznīca, or whether that be country, vai valsts. whatever group we're a part of by association. Vienalga kādas grupas biedri mēs esam. And Daniel here is putting himself and kind of taking this sin upon himself. Un tātad Daniēls, viņš uzņemās savas šīs tautas grēkus uz sevi, vainu daļu He's taking atbildības. responsibility for confessing these sins to Un God. tātad viņa atbildība ir Dieva priekšā nes šos grēkus. And I think that we today are called to do similar things. Un manuprāt, šodien mēs esam saukti, lūgti darīt līdzīgi, aicināti. That we're called to confess the sin of a community that we're a part of. Mēs esam aicināti izsūdzēt tās grupas grēkus, kur daļa mēs esam. And that has us coming and Daniel's not coming and saying and judging his people. Un svarīgi ir tas, ka Daniēls sanāk pie Dieva un neapsūdz savu tautu un tā kā netiesā viņu par viņas grēkiem. He's not saying, God, forgive all these people because of what they've done, but he's saying, forgive us, and he's putting himself in there. Un viņš nesaka, Dievs piedod viņiem, jo viņi nezina, ko viņi dara, bet viņš saka, piedod mums, jo mēs esam grēkojuši. That he's willing to actually go and to help bear that sin to God. Viņš tātad ir gatavs kopā ar viņiem zemoties un lūgt piedošanu. In a slight similar way of how Jesus came and he came to our world and became part of our sin to bring it to God. Līdzīgi kā Jēzus, kad viņš ienāca pasaulē, viņš uzņēmās mūsu grēkus un kļuva daļa no mūsu grēka. But one of the best, I guess, one of the things that unites us as a church and as Christians Un tā viena lieta, kas mūs vieno kā draudzi, kā kristiešus, is not our perfection, nav tas, cik mēs esam perfekti, but it's the fact that each and every one of us is a sinner. bet tas, ka mēs visi esam grēcinieki. And we've understood that fact. Un mēs to saprotam un skaidri apzināmies. And we have found the one healer to take care of our problem. Un ka mēs zinām, kurš ir tas dziedinātājs, kas var mūs atbrīvot no grēkiem. And when we think that what brings us together as a church or as Christians is the fact that we're better than other people, Un vai mūs kā kristieši vieno tas, ka mēs saprotam, ka mēs esam labāki nekā citi, or the fact that we're all trying to be perfect, vai arī tas, ka mēs ļoti cenšamies tagad būt perfekti. the problem with that is each and every one of us is going to fail. Un problēma abos šajos gadījumos ir tas, ka agrāk vai vēlāk mēs tātad kritīsim. And then we start putting on a face and acting on the outside like everything is okay. Un tad mēs sākam likt maskas un staigāt apkārt, izlikdamies, ka mums jau kristiešiem viss ir kārtībā. Because we don't actually want to show the problems that's inside. Jo patiesībā mēs nevēlamies atzīties tajās problēmās, ar ko mēs saskaramies. Because we feel like that's going to separate me from all these people that have it all together. Jo tad mums kā kristiešiem liekas, ja es pateikšu, ka man ir kāda problēma, tad es tikšu nošķirt no tiem pārējiem kristiešiem, kam viss ir kārtībā. But it's very different when we all understand, you know what? We all have problems. Bet mums visiem ir jāsaprot, ka mums visiem ir problēmas. We all have our sin. Mums visiem ir savi grēki. That's not something I have to hide. Tas nav nekas tāds, kas man būtu jāslēpj. In fact, that's something that we have all admitted, yes, I am a sinner. Tas patiesībā ir kaut kas tāds, ko mēs jau esam atzinuši, ka jā, mēs esam grēcinieki. And in fact, we have found the one person who can save us. Un mēs esam atraduši šo vienu cilvēku, kas var mūs glābt. And that is Jesus Un Christ. tas ir Jēzus Kristus. And that is what can bring us together as a body. Un tas ir tas, kas mūs vieno kā miesu. Continuing on, we can see that God
sends his answer to Daniel's prayer. Un turpinot šo 9. nodaļu, mēs redzam, ka Dievs atbild Daniēla lūgšanai. Verse 20 through 23. Tātad no 20. līdz 23. Kamēr es vēl runāju un pielūdzu Dievu, izsūdzēju savus un savus tautas grēkus un zemojos savā lūgšanā par Dievu svēto kalnu, tā kungu savu Dievu priekšā. Kamēr es lūdzu, pie manis steigšu slaidās šurp tas Gabriels, kuru es jau agrāk savā pirmajā redzējumā, un pieskārās man ap vakaru upuru laiku. Viņš taisījās man dot paskaidrojums un uzrunāja man ar šādiem vārdiem. Daniēla, es esmu jau ieradies, lai palīdzētu tev nākt pie īstās lietu izpratnes. Kad tu iesāki Dievu lūgt, man atklājās Dieva vārds, un es ierados, lai tev dotu ziņu, jo tu esi īpaši iemīļots vīrs. Tad nu ņem vērā šo vārdu, lai tev šī atklāsme būtu pilnīgi saprotama. And so we see that it says immediately when even when Daniel starts to call for mercy, God sends an answer. Un tad tur ir teikts, kad jau Daniēls sāka lūgt Dievu steigšus, tad Gabriels nāca pie viņa, Dievs sūtīja eņģeli. That God doesn't wait till he even finishes his prayer. Dievs pat negaida, ka Daniēls beigs savu lūgšanu. That he sends to him and says, yes, I hear your prayer and I will answer that. Dievs saka, es dzirdu tavu lūgšanu un es to atbildēšu. And that's the beautiful thing about when we come to God in confession. Un tur ir tā brīnišķīgā lieta, ka mēs nākam pie Dieva ar izsūdzam grēkus. That he doesn't say, okay, do this and then I will forgive you. Dievs nesaka tā, okay, labi, tagad dari šādi un tev taps piedots. But he immediately wants to and graciously forgives us. Bet Dievs, ko viņš momentā dara, viņš grib mums piedot. Tas ir pirmais, ko viņš vēlas žēlstībā piedot. That he wants so very badly to forgive us. Viņš tik ļoti vēlas mums piedot. But he is waiting for us to come to him. Bet viņam ir jāgaida, ka mēs vispirms nākam pie viņa. And to admit, hey, I messed up. Un atzīstam, ka jā, kad es esmu savārījis ziepes. And he doesn't begrudgingly or out of a bad spirit forgive us, but he forgives us in grace and love. Un viņš mums nepiedod ar tādiem sakostiem zobiem un saņemdamies, bet viņš tiešām mums piedod savā žēlstībā. And he does it immediately. Un viņš to dara nekavējoties. So let us not wait to come to Christ and ask for forgiveness. Tā kā negaidīsim, ka mēs varam doties pie Jēzus un lūgt piedošanu. It's not that sometimes I felt I did something wrong, well, I need to wait, be a better person, then I can ask God for forgiveness. Dažreiz man tāda sajūta, ka es esmu kaut ko slikti sastrādājis, ka man ir bišķiņ jāpagaida, man jākļūst tādam labākam, un tad es varu iet pie Dieva un lūgt viņam piedošanu. And that is what the devil wants us to Un understand. tas ir tas, ko Sātans vēlas, But lai mēs tā domātu. The truth is that immediately when we understand, oh, I made a mistake, that is the time to ask for forgiveness. Bet svarīgi ir, ka tad, kad mēs tajā momentā, kad mēs saprotam, ka mēs esam grēkojuši, uzreiz lūgt Dievam nekavējoties piedošanu. And he will immediately answer that. Un viņš uzreiz atbildēs šo lūgšanu. Continuing on, we're going to see what Gabriel has to say to Daniel. Un lasot tālāk, tad mēs uzzināsim, kas Gabrielam ir sakāms Daniēlam. This is one of the hardest passages in all the Bible to probably understand. Un šī ir viena no tām rakstietām, kur ir visgrūtāk saprast visā Bībelē. And I do not claim to have wisdom to completely understand this in any way. Un es neuzņemos nekādu atbildību, ka man ir tāda ļoti liela gudrība, lai to saprastu. There's been many things written about this. Ir ļoti daudz visādi, vis kaut kas aprakstīts par šo rakstvietu. And you can read and try and understand this on your own. I encourage you to try and do that. Un es jums iedrošinu pašiem atsevišķi mājās vieniem izlasīt vēlreiz šo rakstvietu un mēģināt saprast. But I think there is still something important that no matter whether we completely understand this or not, that we can
understand the main point here. Bet ir kaut kādas svarīgas lietas, kas tomēr ir jāpasaka, bez kurām šo raksturvietu īsti nevar saprast. So let's read from 24 to the end. Tātad lasīsim no 24. panta līdz nodaļas beigām. Ir nolemts par tavu tautu un tavu svēto pilsētu, dotām 70 nedēļas laika, lai apgrēcība izbeigtos, grēku mērs taptu pilns, lai izpirktu un salīdzinātu pārkāpumus un panāktu mūžīgo taisnību, lai piepildītos praviešu skatījumi un pasludinājumi par nākotni un lai iesvaidītu visu svētāko. Tādēļ zini un saproti. No tā laika, kad atskanēja vārds par Jeruzalemes atjaunošanu un uzcelšanu līdz svaidītam, valdniekam jāpaiet 7 nedēļām, un pēc tam 62 nedēļu laikā to atkal atjaunos un uzcels ar tirgus laukumiem, ar ielām un grāviem, kaut arī spaidu pilnā laikā. Un pēc tām 62 nedēļām tas svaidītājs tiks nogalināts, gan ne viņa vainas dēļ. Pilsētu un svētnīcu izpostīs, kāda valdnieka karaspēks. Ieradīsies arī pats šis valdnieks, bet tam gals būs plūdos. Līdz pašam galam būs karš un norisināsies iepriekš stingri nolemtā postīšana un zemes noplicināšana. Un viņš ar daudziem slēgs ciešu derību uz 1 nedēļu. Un nedēļas vidū tiks atcelts kaujamais un ēdamais upuris. To vietā, kā pirmās izvirzīsies postīšanas negantības un proti. Tik ilgi, kamēr iepriekš nolemtā iznīcināšana pārvelsies pāri arī pašai postīšanai un postītājiem. So he's talking here about 70 weeks. Tātad viņš šeit runā par 7 nedēļām. And most people think that these weeks, each week or each day refers to a year. Un daudziem ir tāda attieksme, kad tātad viena diena ir viens gads. And so that comes out to being about 400 and some years. Un tad kopā skaitot, tas ir 400 ar kaut ko gadu. You can do the math. Jūs varat pārēķināt. And many people debate as to when this date starts and when it ends. Un tad ir daudz tāds debatas, kad tad tas viss sāksies un kad beigsies. Is there a pause between certain weeks or not? Vai kaut kādā nedēļām pa vidu ir kaut kāda pauze. But I don't want us to get caught up in trying to figure out the specific dates. Bet es nevēlos, lai mēs tik ļoti pieķertos un izkalkulētu tagad, cik tur ir kā tās dienas. Because I think that will cause us to miss what Gabriel's actually trying to say to Daniel. Jo, manuprāt, tas viss noņem fokus no tā, ko Gabriels patiesībā grib Daniēlam teikt. And I believe that the main thing for us to catch is verse 24. Un tātad 24. pants, manuprāt, ir pats svarīgākais. Ir nolemts par tavu tautu un tavu svēto pilsētu, dotām 70 nedēļas laika, lai apgrēcība izbeigtos. Grēku mērs taptu pilns, lai izpirktu un salīdzinātu pārkāpumus un panāktu mūžīgo taisnību, lai piepildītos praviešu skatījumi un pasludinājumi par nākotni un lai iesvaidītu visu svētāko. Daniel here, again, remember, he's hoping for his people to get to go back to his homeland. Tad mēs zinām, ka Daniēls ļoti vēlas, lai viņa tauta atgrieztos viņa dzimtajā zemē. And he wants his people to go back so they can have the temple again. Un viņš vēlas, lai tauta iet atpakaļ un viņiem atkal ir templis. And that through that they would begin to obey God again. Un lai caur to visu viņi atkal sāktu kalpot Dievam, paklausīt Dievam. And that they would be able to live in their land in peace. Un lai viņi savā zemē dzīvot atkal mierā. But God brings a slightly different answer than Daniel's expecting. Bet tas ir tas, ko Daniēls ļoti vēlētos, bet Dievs atbild pilnīgi savādāk, kā viņš bija cerējis. That it's going to take a little bit longer maybe than he was hoping. Kā tas viss ievilksies daudz ilgāk, kā Daniēls cerēja. But also that this is going to be more than just about bringing the city back. Un ka tas nav tikai par to, ka atgriezt tautu atpakaļ. But this is going to be about bringing an end to sin completely. Bet tas ietvers arī to, ka grēks tiks totāli iznīcināts. And to atone, it says atone for iniquity. Tātad, lai apgrēcība izbeigtos, grēku mērs taptu pilns, lai izpirktu un salīdzinātu pārkāpumus.
And this is God's ultimate plan is bigger than Daniel thinks. Un tātad Daniēla šis plāns, es atvainojos, Dieva plāns ir daudz lielāks, kā Daniēls bija sākotnēji iedomājies. That he wants to bring an end to sin completely. Ka viņš grib, lai tātad grēks, apgrēcība izbeigtos un grēku mērs taptu pilns. And the one thing that is clear that most people do agree on is that this does point to Jesus Christ. Un tātad šis norāda uz Jēzu Kristu, tam ļoti daudz cilvēku piekrīt. No matter what the dates and everything, but this is ultimately God saying Jesus Christ will come and he will ultimately bring an end to sin. Un tātad, lai kāda būtu tā kalkulācija, cik tās nedēļas viss ir un gadi, ka šis pāns norāda tiešā veidā uz Jēzu Kristu, jo caur viņu tātad šis grēku mērs to pilns. Because Jesus Christ is truly the only solution to our problem of Jo sin. Jēzus Kristus ir vienīgais atrisinājums mūsu problēmām. It's not them going back to their homeland. Tas nav tas, ka Izrēlai ir jāatgriežas atpakaļ savā zemē. It's not them rebuilding their temple. Problēmām gala arī nedarīs tas, ka tiks uzcelts templis. But it's Jesus Christ coming and putting an end to sin. Bet tas ir Jēzus, kurš atnāk un uzvar grēku. And he is the one that fulfills this prophecy. Un Jēzus tātad ir tas, kas piepilda šo pravietojumu. As we read this chapter, the question is, okay, well, what does this mean for us today? Un tātad mēs izlasījām šo nodaļu, un mums ir tāds jautājums, un ko tas mums šodien, mūsdienās dod? And this week, as I've been preparing, God has convicted me in my own life. Un šajā nedēļā, kamēr es gatavojos šim sprediķim, Dievs man ir uzrunājis. That I don't confess my sins to God very often. Un Dievs man teica, tu manā priekšā nenes savus grēkus pārāk bieži. That there's times when I do that, but very rarely do I actually say, you know, God, I am truly sorry for what I've done. Jo ir brīži, kad es Dievam lūdzu piedošanu par kādām konkrētām lietām, bet reti ir tādi brīži, kad es saku, Dievs man pat tiešām, es nožēloju to, ko es esmu izdarījis. It's not that I need to come and fear, oh God, I've made a mistake, and if I don't ask for forgiveness, then God's not going to like me anymore. Un es negribu, lai jūs tagad dzīvojat bailēs par katru kļūdu, ko jūs izdarat, un domājat, ja es tagad nelūkšu piedošanu, tad Dievs man nekad nepiedos, un viņam es nepatikšu. I believe that when we come to God in faith and become a believer in Jesus Christ, Es ticu, ka tad, kad mēs pieņemam ticību un kļūstam Jēzus Kristus sekotāji, that God knows all the mistakes you're going to make, tad Dievs, viņš jau zina visas tās kļūdas, ko mēs pieļausim, and he forgives you. un viņš mums piedod. And it's not that you have to live in fear. Well, if I didn't tell God something wrong that I did, that somehow he's not going to Un forgive nav that sin. jādzīvo bailēs, ka es Dievam neizsūdzēju to un to lietu, un tagad viņš man nepiedos. But it's a very good thing to do in our spiritual life, to go to God and say, look, God, this is what I've done, and Bet, this is not right. Garīgajā dzīvē tomēr tā ir tāda ļoti svētīga praksa, ka mēs nākam pie Dieva, zemojamies un sakam, piedod, ko es esmu izdarījis, tas tiešām nebija labi. And God, will you show me maybe even areas of my life which I don't realize that I'm sinning against you, Un Dievs and which I am. uzrādi tās lietas, tās dzīves sfēras, kurās es grēkoju, ko es varbūt pats nemaz neapzinos. Because I believe that confession is really like the first step in becoming more like Jesus Christ. Jo tad, kad mēs nākam pie Dieva un izsūdzam savus grēkus, tad tas ir pirmais solis, ka mēs kļūstam līdzīgāk Kristum. And if there's an area of my life I realize I'm sinning in that area, Un ja ir kaut kāda sfēra dzīvē, kurā mēs apzināmies, ka mēs grēkojam, and I want to become like Jesus Christ in that area of my un life, ka es gribu tajā sfērā būt tāds kā Jēzus Kristus, then the first step is to admit I have not been doing that and I've been sinning. tad pirmā lieta ir atzīties savos grēkos, ka mēs esam grēkojuši. And when we come to God and understand how great is his mercy towards us, Un kad mēs nākam pie Dieva un ka mēs saprotam, cik liela ir Dieva žēlstība par mums, understanding that he has done everything that he can, un ka viņš ir visdēļ, kā viņš šeit nāca uz zemes, that we might have a relationship with him. ir tas, lai mums būtu ar viņu attiecības, But God will not force himself upon us. bet Dievs nekad šīs attiecības mums neuzspiedīs. It is our choice to turn to him and to receive that. Tā ir mūsu izvēle pagriezties un pieņemt šīs attiecības, pagriezties pret Dievu, uz Dievu. And when we understand that, that leads us to confess our sins to God. Un
kad mēs to saprotam, tad tas mums pat liek nožēlot grēkus. Not out of fear, Ne tāpēc, ka mums būtu bail, or not that, oh goodness, I got caught, so now I actually have to say I was wrong. vai ne no tādas attieksmes, tagad es esmu pieķerts, man tagad ir jālūdz piedošana Dievam. But because I understand that God has done so much that I would have a relationship with him. Bet aiz tās sapratnes, ka Dievs mūsu labā ir izdarījis tik daudz, ka man ir jānožēlo grēki, lai man būtu ar viņu attiecības. That he already knows all the sins that I've committed. I'm not hiding anything from him. Jo mēs jau no Dieva neko nevaram noslēpt, viņš zina visus mūsu grēkus, ko mēs esam izdarījuši. And that actually brings freedom as I come to him and say, no, God, this is what I've done. Un tas tajās Dieva un tavās attiecībās ienes brīvību, viņš nekavējoties atbildēs un piedos. So what I want to do now is just give you and give us, myself, the opportunity to do this right now. Un es šobrīd gribētu gan sev pašam, man pašai un jums dot tādu iespēju to izdarīt tagad, That we would spend a few moments ka mēs kāds dažus mirkļus brīdi in prayer to God lūgsim Dievu and confess. un atzīsimies The sins savos that are on our heart. grēkos. And this isn't something that I can make you do. Un tas nav nekas tāds, ko es varu jums piespiest darīt. And this isn't something I want you to do if it's not in your heart. Un lūdzu nedariet to, ja tas nav jūs sirdī tā darīt. But if God is speaking to you, then I encourage you to listen and to confess. Bet ja Dievs uz jums runā, tad izsūdziet savus grēkus Dievu priekšā. And to find the freedom that comes in confession of sin. Un saņemiet to brīvību, kas notiek tad, ja jūs atzīstāties And then, savos grēkos. And then we will do that and then we can continue and so. So let's spend some time in Tā prayer. kā tagad pavadīsim kādu laiku lūgšanā. Esi tu, Dievs, manā sirdī mājo tu. Es vēros visumā plašumā un raugos ūdens dziļumos. Viss radīts par godu tev, arī es tavā līdzībā. Piedaru tev, slavēju tevi, tikai tev viss gods un slāvā. Cik varens esi tu, Dievs, manā sirdī mājo tu. Es vēros visumā plašumā un raugos ūdens dziļumos. Viss radīts par godu tev, arī es tavā līdzībā. Piedaru tev, slavēju tevi, tikai tev viss gods un slāvā. Tava godība man svarīga, tava klātbūtne man dārga. Tu esi Dievs, viss gods un slāva tev. Tu esi sākums un gals, tik tevi Dievs, es slavēšu, godināšu, par taviem darbiem dziedāšu, gavilēšu. Tu esi Dievs, viss gods un slāva tev, tu esi slavēšu, godināšu, par taviem darbiem dziedāšu, gavilēšu. Slavēts esi tu, Dievs, manā sirdī mājo tu. Es vēros visumā plašumā un raugos ūdens dziļumos.
par godu Tev arī es. Tavā līdzībā piederu Tev, slavēju Tevi, tikai Tev viss gods un slāvā. Tava godība man svarīga, Tava klātbūtne man dārga. Tava godība man svarīga, Tava klātbūtne man dārga. Tu esi Dievs, viss gods un slāva Tev. Tu esi kungs, sākums un gals. Tik Tevi vien es slavēšu, godināšu, par Tavi darbi dziedāšu, gavilēšu. Tu esi Dievs, viss gods un slāva Tev. Tu esi kungu kungs, sākums un gals. Tik Tevi vien es slavēšu, godināšu, par